Mēs savukārt turpināsim ar nākamo iedvesmas stāstu, un tas ir lokāls no pašmāju puišiem. Kādreiz šie jaunieši vienmēr visos konkursos bija otrajā vietā, bet, kā saka, tā rūdījās tērauds, un tas padarīja viņus tikai stiprākus un mērtiecīgākus. Šobrīd puiši radījuši hokeja nūju uzmavas, ko lieto dažādu valstu augstāko līga hokejisti. SIA Rocket Grip dibinātājs, skolēnmācību uzņēmuma programmas absolventi Reinis Nikuļcevs un Aksels Zingulis uzdrīksties turpināt savu skolēnmācību uzņēmumu starptautiskā mērogā. Lūdzu! Šeien, jā. Sveiks, Reins. Sveiks, Aksel. Reins man pievienojās šeit klātienē. Savukārt, Aksels ir Austrijā, jo šobrīd studē nodokļus universitātei Wirtschaft Universitat Wien. Sveiks, Aksel, tu mūs dzirdi? Ļoti labi. Dzirdu, viss kārtībā. Pirmkārt, jāsāk noteikti ar tevi, to es attālināti. Kā tev tur sokās? Kāda šobrīd situācija ir Austrijā? Nu... Kā jau visur pasaulē ir diezgan tāds satraukts laiks, bet nu, turpinam ievērot visus ierobežojumus un dzīvojam tālāk. Tā kā tā. Un kā ar nodokļiem tur? Tur pielaidīgāk, nu, kaut kā elastīgāk? Ar nodokļiem ir īstenībā diezgan sarežģīti. Tas ir tāds ļoti interesants stāsts. Nu, gribētos teikt, ka Latvijā mums ir labāka situācija nodokļot. Tā kā... Ir lietas, par ko neaizdomājamies, kamēr neesam šeit. Kad nav ar ko salīdzināt. Jā, paldies tev par nelielu ieskatu tajā, bet, protams, ka primārā tēma ir jūsu uzņēmums. Reina, Aksel, jā, jūs esat radījuši hokeja nūjas uzmavu. Tad pirmais jautājums, kam tā ir vajadzīga? Jo tam vienkāršam skatītājam skaidrs ir hokeja nūjas. Kas ir hokeja nūjas uzmava un kāpēc tā ir vajadzīga? Nu, pamatā ierasti jau visi hokejisti aptin savas nūjas ar hokeja lentu. Tin divās vietās, gan uz lāpstiņas, lai es palielinātu saķeri ar ripu, gan arī uz pašu, tā teikt, roktura, lai palielinātu saķeri ar cimdu. Un tieši tā ir tā alternatīva, ko mēs izdomājām, respektīvi aizstāt ierasto lentu ar mūsu gatavoto uzliku. Ar ko jūsu lenta ir tik unikāla un ekskluzīva, ka atšķirās? Jo, ja kurā gadījumā es saprotu, hokejs sliek šajās divās vietās šo te uzmavu. Ar ko tā ir unikāla? Būtībā pirmkārt jau tā nebojā cimdus. Jo visi zina, ka hokeja ekipējums ir diezgan dārgs. Un tad, lietojot mūsu produktu, varam saglabāt cimdus daudz ilgāku laiku. Otrkārt jau tas arī izskatās skaistāk, jo lenta, viņa ļoti ātri nobružājas un zaudē to savu tādu estētisko izskatu. Un ir smuki, ka ir arī skaists ekipējums. Aksel, kā jūs nonācāt pie šīs te idejas, ka tieši tas ir tas, kas ir jārada, jo ir miljoniem lietu, par ko domāt. Jūs izdomājāt un nonācāt pie šī, kāds notika? Ir tā, ka es pats esmu hokejists amatieru līmenī, gan, bet tad, kad sākām, ja nemaldos, mums bija 17 gadi, spēlēju arī jauniešos. Un, nu, es biju tāds slinkais hokejists, slinkais tips kā cilvēks. Un, nu, man ļoti pašam, tas man vienkārši apgrūtināja to ikdienu dzīvi, ja hokejā tā varētu teikt. Un, nu, man bija doma, kad ir kaut kas jāievieš, kaut kas jāmaina. Un Reinis savukārt ir tas cilvēks, kas ir vairāk tehniskais prāts. Un tad es Reinim tika stāstīju tās savas domas, idejas un kaut kā tādā veidā izkristalizējās, kas tas varētu būt un kā tas varētu izskatīties. Tā kā tā. Kur jūs ražojat šīs te uzmavas? Nu, būtībā pašu to gumiju mums ražo pēc pasūtījuma citur. Bet tas, ko mēs darām Latvijā, arī mums ir tā ražotne, un mēs nodrošinām pēdējo posmu, kas ir produkta būtībā sagatavošana, nokomplektēšana un arī apdrukāšana ar, pieņemsim, spēlētāju vēlamo dizainu, spēlētāju vārdu, iespējams, komandas logotipu un visu pārējo. Ļoti svarīgi šajā laikmetā tomēr ir šis te feedbacks, it sevišķi kādos sociālajos tīklos internetā, lai ceļo no mutes ausīja un otrādāk. Vai jūsu produktu lieto tiešām lielas zvaigznes, šobrīd vai vēl nav dzirdējuši lielās zvaigznes par jūsu produktu? Ir arī lielas zvaigznes. Vēl gaidam varbūt savu lielo debiju NHL-ā. Kaut vai ir bijuši arī dažādi izmēģinājumi, par ko mēs tā plašāk nevaram stāstīt. Bet KHL-ā spēlē, arī zināms Latvijas komandas spēlē, gan Latvijas augstākajā līgā, gan vairākas KHL komandas spēlē Šveicē. Ja nemaldos otrais vai trešais rezultīvākais spēlētājs visā lielajā Šveices hokeja līgā. Tā kā ir
arī 19. gadā pasaules čempionātā būtībā ar mūsu gripiem spēlēja, spēlētājs Somijas izlasē un dabūja zelta medaļu. Kādi jūs šobrīd ir rezultāti lokālā mērogā? Es saprotu, ka jums starptautiski esat izgājuši jau tajos ūdeņos un jums tur sekmējās labākā, jo tas ieras arī Latvijā. Tad atzītāk šeit izstāst par to. Būtībā, kas bija interesanti arī mums, tas, ka mēs no sākuma, protams, mēģinājām visu darīt Latvijā. Mēģinājām darīt gan lokāli, gan arī iet uz hokeja veikaliem. Un tur kaut kāda atsaucība bija, bet vienmēr bija varbūt kaut kāds mazliet uz atpakaļ. Ai, kaut kāda skolēna, kaut kas jauns, taču ko mēs tur varbūt latvieši izdomāsim hokejā, viss taču ir tikai Kanāda, Amerika un tā tālāk. Un tad kaut kā gluži dabīgi mēs sākām interesēties par citiem, varbūt noiet avotiem, mēģināt tirgot internetā visu pārējo. Un Kanāda, Amerikā mūs saprata pat labāk, un viņi bija tādi vēl pat atvērtāki, izmēģināt jaunus produktus, mūs sāka novērtēt tur, un tad arī sāka novērtēt visur citur. Kāda šī cenu atšķirība, Aksel, ir starp citām uzmavām? Vai jūs esat tādā ziņā unikāli un ekskluzīvāki līdz ar to, ka tie cimdi nebojājās, jūs esat arī dārgāki? Es teiktu, ka mēs esam nedaudz dārgāks par vidējo alternatīvu, bet arī mēs neesam paši dārgākie tirgu. Tā kā, cik tas izcenojums būtu? Veikalā un arī mūsu mājaslapā produkts maksā 14,99 plus piegāde eiro vienībās. Man te rakstīts, ka jūs esat draugi jau no bērndārza. Tātad ilgu laiku jau esat čomi. Un jūs vecāk arī draudzējās. Vai tas netraucē biznesā, ka jūs esat amigos? Tomēr biznes un draugi bieži vien tas nav tikai stereotips, bet noteikti tā, ka jā, kas sāk atšķēties par dažādām vadlīnijām. Kā jums veicas šajā ziņā? Būtībā vienmēr ir tā, ka baigi bieži nāk uz skatuves daudz stāsta. Galvenais netaisiet biznesu kopā ar draugu, un tad ļoti bieži arī nākamā tā kā uzstāšanās esam mēs, kurš ir liels pretstats tam. Mēs arī esam to dzirdējuši, arī esam par to domājuši, bet mums nav bijušas tādas problēmas. Mēs savā ziņā, kaut vai esam draugi, mēs esam jau sadalījuši kaut kādas vairāk darbības sfēras, nekonkurējam tik ļoti viens ar otru un diezgan labi saprotamies. Un iespējams, mums ir viegli sadarboties tieši tāpēc, ka mēs saprotam viens otru pat no pusvārdu. Tas nozīmē, ka iespējams ir kaut kāda viedokļa apmaiņa, bet tā ir tāda pozitīva, labdabīga. Jā. Nav tāda disputi, kuros jūs ķīvējaties un nenonākat pie kaut kāda konkrēta iznākuma. Rezultāt. Citreiz balsis paceļās, bet vienmēr. Aksel, paceļās tā balsiņa, jā? Tu no vīnas no dod tā vaļā. Nē, ir jā. Dažreiz mums arī aiziet augstāk uz toņos, bet vienmēr, es nezinu, kā tas ir. Pārsvarā tad ir tie divi skatu punkti, viens ir mans, viens ir Rēņa. Un mēs tik ilgi viens ar otru runājam par to lietu un mēģinām tā kā argumentēt, pārliecināt, ka vienā brīdī viens vai otrs pasaka, okay, jā, labi, es tev piekrītu, pareizi, tev ir taisnība, jā. Nu, kaut kā tā, un gribētos teikt, ka tā cieņa vienam pret otru un arī tā uzticēšanās, kas tev ir kā draugam pret draugu, šī gadījumā nāk tikai par labu. Rēna un Aksel, jūs nākotnes plāni tuvākie, ko jūs prātuļojat, savā uzņēmumā? Būtībā mums jau ir ielieti pamati jau uz to, ka mums būs ir ne tikai hokejs, bet arī daudz citi sporta veidi. Ka, piemēram, tenis, lakros, drīzumā beisbols, vēl ir pat makšķirēšana. Un ir daudz darba tur, ir daudz, ko tur darīt, ir jātīst arī tie tirgi. Es saprotu, Aksel, ka tas spektrs ir liels. Aksels mūs domāja, ka parādīsies atpakaļ. Tas ir normāli. Tehniskā ķibela šajā laikā attālināt parādījās. Spektrs ir liels. Jums ir kur rakt un tas diapazons plešās. Varbūt no tavas puses tāds skatījums vizionārs par nākotni. Jā, nu, tas lielais mērķis ir jau, lai mūsu produkts sāk kļūt par tādu kā plašu patēriņu preci. Un īstenībā tā tendenciozi skatoties, mēs jau redzam, ka mēs jau ejam no tās inovācijas fāzes uz tādu vairāk jau tādu saprotamu produktu. Un nu tad, ja mēs šo ceļu arī, kā Rēns minēja, esam jau apmēram izgājuši hokejā. Vēl tur, protams, ir daudz ko rakt un iet, bet tie nākošie soļi tomēr būs vēl iet dziļāk un attīstīt to citos sporta veidos. Tā kā... Jā, nu paldies jums par šo te sarunu. Jūs esat tiešām brīnišķīgi un forši čaļi.
Un, ja es būtu meiteni jūsu vecumā, ak, Dievs, jūs esat prātīgi, jūs esat labsirdīgi, jūs esat draudzīgi, jums ir tāda biznesa uzņēmējdarbības vilkme. Tā kā es redzu pat un ceru, ka jums viss izdosies un jums tiešām gaiša nākotne. Paldies, Aksel, ka pieslēdzies. To var palikt kopā saslēgties ar mums šobrīd un paskatīties, kā mēs turpināsim praktiskā vidē noskaidrot, cik laba ir tā uzmava. Kalsim dzelzi, kamēr tā ir kāds treniņš, aicināšu tev doties uz otru pusi. Tikmēr mēs aplausus par šo te sarunu, kas ļoti sirsnīgi un iedvesmojuši. Dosimies uz otru pusi. Kur mums pievienosies un uz skatu vaicina hokejistu Richardu Bernhardu, kurš šobrīd spēlē Latvijas augstākajā līgā hokeja klubā Zemgale LLU sastāvā. Nu, tev jāliek. Richard, lūdzu, jā. Es te labajā pusītējā distance. Jūs tad komentējat, darbojieties un dariet. Varētu palūgt ūdeni, lūdzu, atnest. Jā. Ūdentiņ lūdz mums uz skatus. Būtībā ir divi veidi, kā mūsu produktu var uzlikt. Šis ir mūsu produkts, uztaisīts šodien speciāli, ir uzdrīksties uzvarēt apdruku. Uzliek to uz nūjas. Iepriekš var uzlikt arī riņķīšu, ko mēs dodam līdz, lai hokejists turot roku. Restīvi viņam nu, roka vairāk tā kā ieplok. Ieņemtu reliefu. Neslīdēt. Neslīdēt ārā, jā. Reini, kas šo dara parasti? Hokejists pats dara to vai kāds no... Hokejists pats dara, jā. Pats. Kur? Jā. Mājās? Mājās vai pirms spēles? Pirms spēles kaut kur halē. Skaidrs, labi. Uzliekam virsū. Es domāju, varbūt ļausim tev vai es liešu. Nu, tu vari lietas turēt. Forši, ja tu būtu katram hokejistā mājā ar kalniņu. Ir divi veidi. Vai nu karsts ūdens? Jā. Vai nu arī pat ar fēnu var uzliet. Ar fēnu? Jā, ar fēnu arī var nu, sakarsēt, un viņš pilnībā jā. Saraujās un ieņem nūjas formu. Un redzam, ka uzmava. Lejot klāt, verdošu ūdeni pieplok, ieņem šo tā kāta formu, uzdrīksties uzvarēt. Ričards testē. Un būtībā mazliet nožūs un būs gatavs spēlēt. Un būs gatavs spēlēt. Ričards, lūdzu, nokomentē lūdzu to sajūtu, kas šobrīd ir notikusi un vispār, cik svarīgi priekš tevis kā priekš hokejista ir šī te uzmava. Nu, es jau trešo gadu, ja nemaldos, izmantoju viņus un man ļoti patīk, ļoti ērti, komfortabls. Liekas, un es esmu pilnībā pārgājis no lentes uz šito roketgripu, un man ļoti, ļoti patīk, un es esmu priecīgs. Jā, es atceros sanāk sporta pilī vēl, kad spēlēju gaidu, jo vienmēr uz basketbola treniņā, un tur vienmēr viss tina apkārt tās zilās izolentes, un viss apkārt. Tagad īstenībā tādā ziņā diezgan vienkārši vajadzīgs vai fēns vai ūdens. Uzliec virsū, ieliec iekšā, uzlēju, un ir gatavs. Un ja vēl ir tā unikālā pazīme, ka tas ir kvalitatīvi un nebojā cimtus. Super. Arī, nu, tad tas ģeld, un tu saki prīmā. Jā. Bravo. Tieši tā. Bravo, aplausu, lūdzu. Paldies, paldies, Reini. Paldies, Ričārdi. Paldies, Akselim, ka pieslēdzies. Paldies, kungi. Novēlu jums absolūtu izdošanos un lielāko veiksmi. Cerams, ka Zemgus Girgensons un ko visi, ka mūs startē NHL, arī sāks lietot Rocket Grip.